Sveiki, Laura, labvakar, skatītāji. Mēs joprojām atrodamies šeit pie Orbeliānī pils, kas ir arī Grūzijas prezidenta Salomes Zurabišvili rezidence. Un šeit pirms maza brīža tātad noslēdzās prezidents tikšanās ar vairākām opozīcijas partijām. Un šīs tikšanās noslēgumā viņi nāca klajā ar savu ārkārtas paziņojumu, kurā, jā, kā jau stāstīja, prezidenta paziņoja, ka neatzīs šos vēlēšanu rezultātus, jo citai to atzīšana nozīmētu atzīt arī Krievijas ietekmi Grūzijā. Un vēlēšanas viņi salīdzināja ar VDK spēcoperāciju. Prezidenta arī uzsvēra, ka nepieciešams, lai ne tikai viņa, kā viņa pat nosauca teju vai pēdējā neatkarīgā oficiālā institūcija valstī, bet lai Grūzijas tauta kopīgi paustu savu neapmierinātību, tad viņa aicina cilvēkus rīt pulcēties Rustaveli avēnijā pie Grūzijas parlamenta, lai kopīgi parādītu gan valdošai partijai, gan visai pasaulē, ka Grūzijas tauta ar šiem rezultātiem nav mierā. Pirms tam notika jau minētā tikšanās ar ar opozīcijas dažādām partiju blokiem, un šeit jāpiemin piedalījās tātad koalīcija pārmaiņām, Nacionālā kustība vienotība un partiju bloks Stipra Grūzija, bet nepiedalījās viena no opozīcijas partijām Grigorija Gaharija, bijušā Grūzijas premjera apvienība par Grūziju. Vai tas nozīmē tādu šķelšanos opozīcijas rindās, to mēs vēl redzēsim šeit jāatgādās. Par Grūziju savulaik bija daļa no valdošās partijas Grūzijas sapņu, no tās atšķēlās. Tātad rītvakar gaidāms protesta akcija pie Grūzijas parlamenta. Bažas par vēlēšanām paudusi ne tikai prezidente un politiķi, bet arī dažādi gan vietējie, gan startautiskie neatkarīgie novērotāji. Un par to, ko viņi ir saskatījuši šajās vēlēšanās, šodien viņi ziņoja dažādos brīfingos. Un tad paklausīsimies, kas bija sakāms novērotājiem. Over the course of voting, concerns were raised about the secrecy. Balsošanas laikā radās bažas par aizklātumu neievērošanu, sistēmiskā vēlētāju iebiedēšanu un ietekmēšanu novērota gan iecirkņos, gan to tūmā, kas radīja baiļu atmosfēru. State-sponsored efforts to discredit. Varas atbalstīti mēģinājumi diskriminēt vēlēšanu novērošanu, likumi, kas apdraud civilo sabiedrību un vēlētāju iebiedēšanu, par ko ziņoja novērotāji, nopietni apdraudēja šī procesa godīgumu. Novērotāji grupas informēja, ka būtiski pieaudzis nopietni pārkāpumu skaits, salīdzinot ar iepriekšējām vēlēšanām. To skaita vardarbības gadījumi un vairāku biļetenu iemešanu. Pēc mūsu aprēķiniem visu šo novēroto pārkāpumu kopums varēja būtiski ietekmēt vēlēšanu rezultātus. Jā, nu nekādas bažas par vēlēšanu rezultātiem acīm redzot nav Ungārijas premjeram Viktoram Orbanam, kurš paziņojis, ka rīt plāno ierasties šeit vizīti, acīm redzot, lai klātienē apsveiktu Grūzijas sapni ar uzvaru, bet no citām Eiropas valstīm attieksme ir daudz skeptiskāka, un arī Grūzijas opozīcijas kanāli daudz citai dažādu Eiropas valstu pārstāvi teikto sociālajos tīklos, tai skaitā arī Lietuvas ārlietu ministrs Gabriels Landsbergis, mūsu ārlietu ministra Baiba Brāža, mūsu Latvijas Eiropas parlamenta deputāts Rihards Kols, kurš aicinājis Eiropas Savienību paust stingru nostāju un ieviest sankcijas personām, kas veic šo te vēlēšanu ietekmēšanu. Savukārt mēs uzrunājām cilvēkus ielās, ko viņi domā par šīm vēlēšanām. Un jāsaka, šeit iezīmēs tāda vecuma atšķirības, tāds paaudžu konflikts zināms, jo vecākās paaudzes cilvēki gluži samienieciski izturās pret rezultātiem, kamēr jaunieši tas ir darījis bažīgus un sagādājis pamatīgu vilšanos. Lūdzu arī tad Grūzijas cilvēku teiktais. Falsificēts tur viss ir. Ja Eiropas Savienība nekā nerīkosies, tad tās būs beigas. Mēs būsim nonākuši atpakaļ Krievijā. Esmu nodzīvojis Krievijā 20 gadus, negribu atpakaļ. Labi vismaz, ka tagad parlamentā būs daudzpartiju sistēma. Nevarēs vairs tā vienkārši viens diktēt. Labāk būs, ja būs vairāk partiju parlamentā. Viss bija normāli. Tā arī vajadzēja. Viss. Kā tālāk būs jūsuprāt? Lieliski. Viss labi bija. Sapnis. Un kas tālāk notiks? Būs protesti? Būs protesti drusku, bet pēc tam viss būs kārtībā. Paliks tā kā ir? Jā. Esmu skolotāja.
Noslēgumā vēl tikai atgādināšu, tātad pēc jaunākajiem rezultātiem Grūzijas sapnis ir ieguvis parlamentā no 150 vietām 91 vietu. Tas ļauj šai partijai vienas partijas sastāvā veidot un turpināt vadīt valdību, bet tas vairs nav konstitucionālais vairākums, kam būtu nepieciešams 2/3 jeb 101 balss. Attiecīgi Grūzijas sapnis nevarēs tā vienkārši, teiksim, grozīt valsts pamatlikumu vai rosināt prezidenta impeachmentu. Un vēl piebildīšu, ka divi no opozīcijas blokiem, Nacionālā kustība vienotībai un pārmaiņu koalīcija, jau ir paziņojuši, ka viņi nepieņem savus iegūtos mandātus, tātad nesāks darbu jaunajā parlamenta sasaukumā. Atgriežamies studijā.